Kā te bija ar to karti, ar to visu? Es jau vairs neatceros, šeit tad nav, vai? Ar rībi, jā, pareizi. Ir tagad es no. Kas tas pa kartu pel? Tas ir 11. Fērma? Jā, čau visiem īstenībā. Ja kas man tas nepas dūmēm, ko es nedēļu? Iekurināt pečkies. Krāsa iet nos. Kas svirt pagaidu? Tīpa viss normāli. It kā viss ok. Blīn, es tikai aizmirstu tev vēl tas ātrums, tik jāliek otrajā. Var... Ā, var man dzirdēt. Labi, jābrauc pie tevim beidzot. Nu, davai ātri. Uzsāc taču. Tu tikai neaizmirsti, ka otrajā robā tikai var braukt pa lauku. Jā, jā, te nav tā. Te ir. Te kā dosi grīdā tā šo. Jā. Nu, bļā, viņam šitik ātri uzsāk. Tā piekaba ir galvenais, ar šitā, tas mazliet 25 traktoru velk 10 tonu piekaba, kur loģikas bet, nu, labi. Interesanti, tas šitām trakers darbojās vai nē? Kas? Nu, trakers, tas, kas ir ķer kustību. Ā, es nezinu. Jābrauc no iekšas, kā tu, bļa, tik labi izskatās. Tu skaties reāli, viss izplūdes, nekas nav. Divi kloķi, ā, pedāļi ir, gan. Viss tāds viengabailēns ar zīmuli tikai atdalīts. Jā, jā. Tu neticēsi, man 60 FPS? Baļā, man arī. Bet man tāds sajūt, ka nav tie 60 FPS, tā spēle tāda. Liekas, visā ka... raustās, tā, tā kā raustās, nevar saprast tādā. Nav viena tāda. Tu gribi man satikt, Andri? Man... Priešu kam tev? Tur tev jāiet ar meitenes atikties. Viņam varbūt neinteresē. Jā, jā, bet... Tāpat jau nepiedāvā. Skatītāji, nav streamā spēles skaļā pa manim. O, tu taisi pat salmas. O, tas jau izklausās interesanti. Jā, te jau katru kapeļu. Galvenais ar piebrauc skaņu kombainam, tu var dzirdēt, ka piebrauc galīt klāt. Tev jau laikam nekā nav. Jā. Nu, pagaidām vēl nav 23%. Es mokšu ar otru kombainu šurpam. Davai. Lizard Sovery. Tu nevar izlasīt to nosaukumu. Labi. Kaut arī nedaudz tas izskats atgādina klāsu vecu, bet ne kaut kāds lizards. Ar tam kombainam kaut ko pieāķiet, tad arpu kā. Arpu, jā, divus. Ā, jā. Ā, var reiks vispār ir? Nav 11. fermā. Kad bija 11. ferma, tad nebija traktoriem avērējis uguņu izdomāt. Tā man liekas, viņam pat gaismu nav. Nē, ir, ka ieslēdz gaismu, uzreiz ritīgi nolagoga. Tā mēģina ieslēgt, noraustīsies. Taču viss tā apstājās bildi. Ai, apbrauc no iekšu skatumu. Jā, toreiz mēs uztaisīju serveru, tu pamēģināji ienākt pie manīm un tā arī viss. Jā, un viss. Čau, točku, iebrauc kokā. Iebrauc kokā, pagaidu. A, re, kur ir koks? Jā, re, kur ir varīvo, to es droši noorganizēt. Viņi sūdīgi pierasti iekaidi no tās stūras, tagad viņās uz klavietūras. Bļa, o, headers gan iznūlūs. Ir. Negrib iet pie meitenēm, jo meitenes kožina. Nevajag jau uzreiz meitenē pie dirsts ķerties, kā te nekūdi. Nevajag jau tādas kodējas meklēt jau pie. Lai novīlē zobus. Tā kā nāk. Vai arī,
Vai arī tas bija domāts savādākā ziņā koža. Ā, laikam es sapratu, jā. Jā, čau, čau. Paz... Jo, jo. Peteņu poferi. Čau, čau. Es mēģinu tagad aizbraukt līdz Intam. Man uz 20 jūdzēm stundā. Es nezinu, ka te varēja nomainīt vispār uz kilometriem stundā. Man tā liekas, ka nevarēja. Oi, nezinu. Tagad viņā neskatījos pat. Demolition kompānija. What the fuck, te reklamē kaut kādas spēles. Un es nebija pamanījis, ka tie plakāti uz tās mājas tur ir. Čau, vēģi, mamma. Čau, Gunār. Jo, jo, jo. Tā, es tagad mēģinu tikt. Tā. Kādiem pīpināmies ir. Ā, ir mašīnas pīpināmies ir. Čau, Rūdi. Ja devītā ferma būtu uz multiplēru. Nu labi, šitas jau var teikt, devītā ferma ir tikai bišķi uzlabota. Tāpat lauka nav jāpērk, bet ar kur gribi. Jā, bet... jā. Tāpat vien ir. Kāpēc 19. Nespēlē? Uz 19. Kaut kā tagad nevēl. Kamēr nav normāla mapa. Kāda? Kāda vaina 11. Jāpēdē. Jā, bet 11. Arī multiplērs ir. Jā. Mods pat vēl. Bļa, izrādās, ka B neiedarbina ar B šneks iziet pret. Jā, jā, jā. Ar kuru tu vispār? Ar G? Nē. Ar J? Nē, ar J burtu ieslēdz. What the fuck? Visam visu. Tagad man taisīs visam. Tā es braukšu, mēģināšu atstāt tev viens strīt. Ah, te jau nevar braukt. Ar divnieku kultē jāspiež viennieks. Ah, ir vār, es ar divnieku braucu. Ar divnieku kultu? Jā, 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 ar divnieku. Obra. Es atceros, ka tu brauc pa ātri, tad agregāts vai hēders nokrīt vienkārši. Jā, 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 jā. Vai arī viņš, aiz, nu, tas, vai arī viņš aizbrauc vienkārši pa tu. Uz 13. Fermu jau mēs varbūt kādreiz izdomās multiplēra. Tev ir Int Steamā 13. Fermu? Nav, bet tas ir sīkums, tur viņu paņem, tas soundtrack. Kādreiz, kādreiz varbūt sadomāsim. Kādreiz. Tev uz akciju pa piecīt man tā liekas, ka bija. Jā, vienu brīdi bija. 11. Fermai gan man liekas, ka bija bijusi akcija, neatceros. Nē, man liekas, jo es toreiz paga 11. Es paņēmu, arī pa, pa cik es paņēmu, liekam, nebija kaut kādiem 15. Toreiz tu norunāji, ka vajadzētu, un tad es uzreiz paķēru. Ā, nu skaidrs, Ivo. Nav tik traki. Braka, man tas aizmugurējas riptenis skola. Mums tu aizbrauc uz otru lauku malu, bet neko mēs te neizdarīsim. Ā, jā, būs baigā kērņa, toči. 9. un 11. karmā, vai, pareiz. Nevar, ā, braukt, redz, nevar uz divnieku, tad ir pa ātri, ka ieslēgts kombainis, tad uzreiz bļauj. Jo, Milan. Jā, jā. Tad man tas B visu laiku spīžās. Labi, laižam. Divi un kuļam. Davai, nu, fiks un sāc. Nu kā tad tev, cik es sapratu? Albatras teica vai kas teica pupiņš, ka tev baig daudz darba esi? Man dafi gair, tāpēc es tā... Es pat ar zēniem tā īsti nepaspēlēju citu vakaru varu paraudu citu. Es vienkārši pēc desmitiem beidzu un tad jau vairs kāda, tad man nemaz nevēl. Tā jau tā daudz darba. Nē, nu man vairāk ir ar tiem papīriem ņemšanos. Nu arī. Nafig man tas kombains uz vienu pusi velk. Es no, nolieku taisni, viņš man pa labi brauc. Nu, 13. Fermi jau pa... jāpērk vai varētu multiplēr. Es nezinu, es toreim tā nekad neesmu atradis 13. Tāpat. Kas ir ar Albatros? Nāc, Ivo, tu arī paņem 11. Fermu, nāc ar mums spēlēm. Vai 11. Fermu, nē, bet šo dirtu. Jo. Dirtu nāc spēlēm. Bļa, man, es uz, man vedās trīnieks pie tagad. Spiet tikai. Jā. Vai pamēģināt, mums stūri var pieslēgt? Nē. Nē? Nē, nu tīri ievadīt viņu nevar tā kā klaviatūru. Man ir programma viena.
Pamēģināšu šīs fiksi. Ok. Blin, es nevaru, es sēžu pie tās stūras un spiežu bremzi uz pedālu. Garām vai nē? Tagad jau daudz atsākuši 17. Fērumu. Tāpēc, ka tur ir modi baigi forši, un kartes interesantas. Mm-hmm. 19. Fērumā vēl ir jāpaaugās. Mm-hmm. Bet tas dirt rallī, tas otrais, tas ir tā braukšana tur, nu ir. Tas pats, man liekas, vēl trakāks slīd nekā tajā parastajā dirt rallī. Jā? Es nevaru viņu pabraukt tādā. Nu, tur ir stūri, jā, tur ir ar stūru domāt, jo viss tā jūtība ir, nu, tā kā stūrē, tā kā mašīnē īstā dzīvē. Jā, es jau tur, es skatījos, ka tu to pirmo reizi malci tur. Tu pa to lietu trasi vispār, nu, tā kā toču un palēdu. Jā. Vai vēlos, ko es izdarīju? Ā, izrādās, ka ir arī trešais ātrums. Ir, jā. Bet es uzspied trīnieku un aizlaidu pa taisu. Tas točno būs parādi. Jā. Mums nav vairs nekāds servers, nekāds spēlēšana ar mums. Šitas ir vienkārši A, B. Mēs šitas ir tikai for fun, nav nekāds servers, nekas nav. Man pagaidām nekāda fermas servera nav, nekas nav, nenotiek šobrīd. Kamēr būs normāli 19. Fermā, normāli kaut kādu kartu vai kas, tad arī kaut ko sāks varbūt domāt. Jā, no. Un, protams, arī laiks. Jā, nav tā laika ar tik daudz. Tā, kāpēc viņš pats nebirst? Speciāli viņš jāiedarbina, lai viņš sāk birt? Nē, viņš birst ārā. Kā man nebirst? Ar kur bīra? Tāpatās, man bīra ārā, es vienkārši... Man nebirst. Piebraucu klāt un birst. Man laikam te triggers salūz. Ā, ir. Jāpabrauc uz kļētu animātu. Vispār kaut kāda migla. Jā, Ivo, tu taču neesi... Nu labi. Ivo, tu taču neesi tik... Kāpēc man nebirst to arī? Kur Ivo visu naudu mēs notērējis? Es esmu neku salūz. Jā. What the fuck, nopik man... Man pūs... Ā, o, atkal aizgāju. Ā, iet. O, ir labi. Brīnums, es pa gabalu redzu, ka tev ir stāra. Jā, pa to īstenībā jābrīnās. Tā, tad... Kā es taisīju ciet tagad ar B? Bļa tā kontrola. Ar B. Jāpierod, jā, tie burti pavisam citi. Nē, tagad es sakam, mums neviens nespēlēs. Kaut kad nākamreiz moši, ko es uzlikšu vairāk vietas, tad varēs ienākt to spēlēt ar mums arī, jā. Šobrīd ne, mēs tik tā testējam, kā mums iet. Šitā skaņa, jā, šitā ir vēsturiski skaņa šitiem visiem tehnikām. Tas ir... Čau Sigi, jau kas, jā. Jā, bet kāpēc nav kā sajūta, ka tie sēž un FPS ir, un to es nesaprotu. Jā, tad es sajūtu, ka viņš... Tu ne to peld, ne to... Jā, nu labi, streamā to neredzu, bet es to redzu. Mēs gar vēju, labi gar var hēdēt pats. Tā, jāpamēģina to stūri pierubīt. Pamēģina gan. Es zinu, Ivo, ka tu esi spēlējis visas daļas, bet nu... Tas jau, jā. Tu jau arī viens no tiem fermas, tiem veterāniem esi to. Nē, man nevajag uz trīs, bro. Lido, Ivo. Lido. 18. Fermu, what the fuck? 18. Fermu ir uz telefonu. Kaut ko nejauc? Tu toši nesanāk. Čau, Henri. Man liekas, telefonu fermā ir multiplayers, ka ir uz tipā kopā, tā ka var saslēgties kaut kā telefoniem, ka tu kaut kā var, mēs vienreiz spēlējām, bet tas ir, ka caur Bluetooth vai kā bija laikam. Ir, mēs te pamēģinājam ar vienu. Bet caur internetu neiet tā lieta. Mēs pirkām. Steamā nopirkām. Cik man stundas vispār ir nospēlēts 11 fermu? 7 stundas? Pa kur laiku? Jā?
Možda guljuje. Nema mi kad spajlja. Pa naktim. Vidite kad citi stajga, pa naktim. Tu uzrezi imam se. Bez atceros, kad šis iznāca tas 11, kā esmu spēlēt, tu tāds modus salādē, man šitie visi lauki bija kopā sārti. Ar kaut kādiem džoņiem kaut kādus tu biji salādējis, kas gļukoja, un tur nezinu, bet ne. Bet nu es tā spēlēju viņu kādreiz, 9. Fermē, kad bija. Nē, man vajag uz divi braukt. Crop Destruction, bet par 11. Fermā ir Crop Destruction, cik domāju? Kompliks. Bet šitajās abās, man teiks, 9. un 11. man teiks, tā ruļa krāmēšana būs uz kriminālā tā lieta. Tu visi lidoji ārā, mums. Šitam jā, tā fizika bija galīgi. Viss tikai ar autolodijā, bet es tad mēģināju, ceļš 9. krautajā zilajā. Lien, es jau vadīju bielu, kur kā bēbūs, tad tik jē ir. Jē? Davai, Sigi. Uz kā es spēlēju? Es uz datoru spēlēju. Es uz konsolu nespēlēju. Tā es aizies krāsni malu pirms. Ruči, man izdevās pieslēgt. Izdevās stūri pieslēgt, jā? Jā, bet viņš vienkārši ir pie stūri pagriežot līdz 90 grādiem, un tad viņš viņu līdz galam sagriež spēlē. Nu, nav tā, ka tur bišku pagriežās, bet tā ņet, pa labi, pa grādi. Tur es tā lieta nav sataisīt. Man ir viss spērums, tos, Kendrick. Steamā viss iespējamās un no pārējās tās, nu, man tās pofīt. Tās ar man kaut kur ir. Bet tās jau nav problēma nolādēt. Viss svērums ir. Bet tiešām, tev arī nav tā, ka tas kombains atstājas taisni un šeit uz iepūs? Ir. Ir, jā. Man arī velk pa kreisi, ne, pa labi tas samēr. Man pa labi arī visu laiku. Un, bet atkal jau pilns ir. Tā kā bija. Tā bija, hei. Tas tur. Ā, mums jau būs nauda, tipa pareizi, mums jau vēl ir šitajā te. Bunkur jau ir jāpārdod vēl. Jā. Tur vēl, ā, nu jā, mums vēl rapsis ir jānokuļ tur uz tā lauku. Es pat atceros, kas kur auga. Nu, atkal triggers lupatās. Nu, vīrsti, bļin. Huj, nebīrsti, ne. Ja kā bumba, ne. Hai, ja, I don't speak poļski valoda. Sorry. Nepadodās man. Es vienkārši runā, es tevi nesaprastu, ko tu gribētu mans. Tas pēc tam kaut kāds tipa latvietis pēc tam izrakst, kas tu galīgs stulps. Bet saka, a tev tie vormi, mēs vakar tu par tiem vormiem prasīju, tev viņi bija, ja? Nē, es vienkārši viņus saku tādā ziņā, ka es biju tik viņi kādreiz bija parādījušies, mēs jā. Ar Čali bijām auguši viņus. Tas jau entie kādi atpakaļ. Jā. Nē, mēs te ar vienu čomu spēlējam te viņus reāli, un tad pupiņš tagad arī atnāk uzspēlēt reizēm, tu nevien vairāk neizdodas pierunāt.
Neviens kaut kā negrib pirkt. Banners nepērk, tāpēc viņam nauda nav pērk. Bet pārējie ne kaut kā viņiem nepatīk tie vormi. Tie tādi vienīgie vormi, kas normāli multiplayerā tā. Normāli iet. Tā. Ir tie arī tie vecie tie vormi, tāds Armageddons, tipa remastered, World Party tie bija. Ap divi viņi ir, ka ir ar visiem tiem vecajiem sound efektiem, visu, ko viņi runā, tie, tā kā, tādi ritīgi veci. Jā. Tos var multiplayerā tikai tad, kad divi ir, nu, pie viena datora. Jā. Nevar viņus ar internetu neiet. Tur šitā jau tāda, es teiktu, klausījos, tur tāda valoda, tāda pavisam savādāk, viņi arī angliski runā, tad viņi tur tāda smalkā balsiņā, tur pīkstē. Jā, te viņiem visādi ir tie, kā saucās, tie... Balsts tembri un visādi, nu savādāk, jā. Nu, jā. Vai cā 11 tā pērnu. Es gost, bija sapirsti to zāli, malts tur liku bedrēs, viens pats, kas spēlē. Ko tik nedarīju, ne? Speak English, Konrad. Speak English. Vēl. Tev nav mirgalks, tev ir mirgalks. Tu pamēģini, tev darbojas. Tavējiem jābūt. O, ir! Es atceros šajā devītajā fermā. Devītajā fermā bija kaut kādi kombaini vai kaut kādi John Deere lielie traktori, ka ieslēdzi, tad visu spēli sāku lagot. Ieslēdzi mirgalks. Man vēl ir kaut kur tas devītā ferma ar kaut kādiem pārpa 120 modiem. Tur bija visādas. Es vienreiz biju uztaisījis stream, tur kaut kādi britīgās mašīnas, kaut kādi monstri, pārprots. Te vienu dienu gājas cauri kaut kādām bildēm, kuras tīrī datori kaut kādas bildes skatījos, kuras bija fočējis kādreiz 11. Fermas, kad tie modi. Bija tās mājaslapas sāk parādīties vairāk, es tos modus skatījos, wow. Es biju vienu brīdi arī vienu no tām modu bildēm datoram, un tā kā to ekrānu bildu uzliks, un paskatoties tagad un salīdzinot ar šitām fermām, no tāds, kā es tādu bildu vispār varēju uz ekrānu likt virsū. Nu jā. Vismaz kādu fermu uzstrīmoju, loģiski, jo. Ā, pupiņš arī ienācis čatā. Pupiņ, tev nav 11. Fermu. Nāc Discordā, papļāk. Ar stūri jēgas nav braukt. Ko saki? Saku, ar stūri nav jēgas braukt. Nu jā, nav atstrādāt. Bet, kad nenormāli. Un tā, man pogas paliek uz viņas, ja nu kā astra heideri nolaist, tad vieglāk. Jāmeklē pa klavitūru. Jā. Mēs Discordā pupiņu, kas var nākt ļāpat. Jābrauc no kabīnes, labi, nekā no kabīnes izpār. Nu, tu ar redzēji šitos tētos Samsung, tos to salauzījamo telefonu? Neredzēji? Kur tad? Salocāmo, tagad ir salocāmais. Liels, tā kā var izlocīt tā kā planšeta un salocas tā kā parasti telefons. Izlaiduši beidzot. Bet zini, cik viņš maksā? No. 2 štuki! Ei, tā šķi pagājuši. Viņam, tad, kad viņš ir salocīts, viņam ir 4,6 OLED ekrāns. Nu, tā kā standarta kaut kāds neliels telefons. Un, kad izlaiži, tad 7,3. Nu, karač planšeta, mazā planšeta. Bet, nu, atmiņa ir... Cik bija atmiņa? 512 GB. RAMs 12 GB. Bet, nu... Normāli. Tev pilns? Jop. Tā jāved pārdot. Jā. Kamēr tu aizbrauk? Jā, cītot. Tieši želīgais man te nolagoja. Aizgāju pa labi. Jāved pārdot. Ā, ne, īstenība pārdot būs tālāk. Ā, ne, pārdot, te patās prom var aizbraukt tur uz turien, jā? Tā kā mēs saunas vāksim? Man ir pilns. Pagaidām jau nav ar ko, bet, nu, kaut kas jāštuko. Jā, kaut ko ištukosim. Jā, this game is on computer, yes. FS11 is on computer. On PC? Tā, paga.
Kas tas tāds mums tagad ir? Ah, tas ir tas barliks. Cena jāpaskatās. Līd. Jā, jā, es jau skatos. Ah, portā laikam tieši zema cena. Paga, Braveries, kaut kur te patās ir. Reku, Braveries. Tur. Tas jā, čūrš. O, ideāli. Braucamā. Mēģina aizvilkt. Es varu iet tev līdz, kamēr o točni. Bļa, ko es tev uzspiedu? Ah, tas jau pofīgi īstenībā es parādīju, ķipa visiem serveru paroli. Bet tāpat mēs divi tikai esam iekšā. Nu, tā kā neviens jau nevar ienākt vairāk. Jā. Tā. Skrienam intam pakaļ. Tu tikai neapgāzies, jā? Tu zini, kā šitajās fermās 9. un 11. ir viegli apmesties? Viņš jau tā pati, ka tu strauji griež tādu sevi, tika pasaulē pagriežās. Sirds strāvujāk sāk sisties. Nu, šitas bija šitiem bija laba cena. Kur tā ir tas triggers ar ekri? Nu jau, tu esi neatceries, vai? Nu, es bišķiņas ierūsēs, jā. Nepārāk, bet nu... Nav tik trāk. Tūlīt piķis nāks. Jū. Piķis. A, kāpēc man nerādās, cik ir nauda? Man obligāti tehnikā jāiekāp, lai rādītu. 48 štukas, iedomājies man. Tā. Es neko neredzu, cik tur ienāca. Tu ar caur īburtu, man tā liekas apskatīties. Skatījos. Mister Panda. Caur īburtu tu nevar redzēt? Re, kur ir kapitāli. Var redzēt tu, man tā liekas. Statistikas man divi. Rāda nulli. Ā, tev nav iedota nauda. Jā, jā. Nemāk es te iedot naudu. Es pat neredzu, cik re, kur ir. Ā, re, ir separēt akauntu, var uzlikt pat te. Iedomājies. Buļā. Es pat nezinu. Jā, nevajag. Cik mums ir tagad naudas? 48 štuks. Kāpēc 19. Fermu nespēlē? Tāpēc, ka tagad kaut kā negrib. Kad būs normāls karts, tad arī spēlēsim. Un normāla laika. Un krievu tehnika, ja? Arī. Tas to es... To arī būtu interesanti iztestēt 19. Izklausās, ka traktors knap strādā, tur es tev varu piekrist. Tu vajag tādu smuku kaut kādu krievu karti arī. Mhm. Tā lai būtu interesanti. Lai akal nav lauka, tā kā šitie te Amerikas lauki un krievu tehnika. Jū. Tā, es ieslēdzu bildi, man kaut kas jāieslēdz ārā. Man atstāts te ir ieslēgts kaut kas. Izklausos, ka tas traktors knap strādā, tur es tev varu piekrist, jā. Tur viņš tāds uz divi apgriezieni motors, blē. Cevišķi tūkš gaitā. Un vēlos aizmirst. Man liekas, vispas, viņš ir divtaknieku dzinējis, man liekas. Divtaknieku. Elektromotoru dzinējis. Pāžam. Nē. Kā krāzi jāsakrāja naudu, priekš kaut kāda normāls sēmašīnas uzreiz. Un kultivātori. Te laikam uzreiz nevarēja sēt, te bija jākultivē, cik es saprotu. Jā, te bija jākultivē. Karāds nauda būs. Šo salmu kā varētu nodot, lai piķis vēl jau no kuļģis ir. Es pat neesmu skatījies, cik nekas maksā. Es nezinu, cik salmu maksā. Man tā liekas, es nezinu, vai vispār var apskatīties, cik salmu maksā. Hello, hello. Laižam, jā, labra. Kas ir? Ne, ber ārā tagad. Tev triggers lupatās. Nā, viss jau, patūkšo. Jā, Panda, tur es tev varu piekrist 19. Fermā vai kaut ko. Ja spēli kārtīgi, tad arī vajag normālu kārtīgu kartu. Kā, tomēr... kā sakot, pirmais tas, kā viņu tā, gribēšana pārgājusi, tagad jāgaida. Nu jā, kaut kā tas, nu visu laiku tas standarts, nu tas sākums ir tas pats, labi ir tur tas, tās tehnikas, jā, tas izskats, bet nu tas pats darbs, tas ir viss tas pats, kaut ko vajadzēja vairāk. Nu, piemēram, tā kā dzīvē, nu kalti arī, nu kalti, ne, nu kā bez kaltas vispār. Kaut kādu sēklas apstrādi, kaut ko, nu kaut ko tādu iz dzīves. Viņi varēja kaut vēl tos kaut kādus kokus. Arī, nu, dārzi, nu, tās augļu kokus. Nu jā, jā, vēl kaut kādas dārzi, jā.
Es nezinu, vispār es streamos ļoti maz redzu, kur es ārzemnieks paskatos, kas vispār ar to vilnu darās. 1.6 tagad CS, es nezinu, kad būs. To es tev nemāk patīt. Tas man tagad neplānojas spēlēt. Tas man neplānojas spēlēt, ble. Būs avārija, nē, nebūs. Ā, šodien 11. Fermā, man liekas, tik traku nebija, es atrodos 9. Fermā, ja tu nedaudz tā šķīpi pieaitēji piekabli, ko tad es jau salto uzreiz gaisā. Tās foršās fizikas. Nu, jā, cerēsim uz to 21. Fermu, kā būs viss kā vajag, bet, nu, es saku, iznāks gan jau kartas, jo... Ar tad arī aizies lieta. Jo, kā jau saka, te redz daudz draugos, kas man Steam arī sāk, atsāk 17. Spēlēt un tās. Tāpēc, ka tur ir vairāk, daudz kas vairāk. Jā, ir triggers, ok, ir triggers. Es jau lauks nopildes, tagad jāmauc uz rapsu lauku. Čau, LV channel. Laižam. Tā jāizslēdz skaidrs, pareizs vēl nokritīs. Jā, salmiem vajag, pagad tik jāpaskatās, vai veikals. Salmiem vajag... Tā, kur... Mēs jau varētu to piekabi savācēt. Jā, te jau nevar nomāt, te uzreiz ir jāpērk. Nu, te jau nav, jā. Tā, kur te vispār ir, kurā satara, sadaļā ir savācēt piekabi? Ārā, kur ir... Bļā, viņa 110 tūkstoši maksā! Ei! Ar salmus vispār kaut kur var nodot? Ir tas šķūnis, bet es nezinu, savācēja piekabu laikam nevar, ir jātais obligāt ķīks. Man tā liekas. To gan es vairs nevaru. Čau, Antūži. Ja te jau pat salmus arī nerāda nekur tu notirgot nevari. Vismaz tā. Es nezinu. Es neesmu nekad mēģinājis salmus pārdot ar savācēja piekabu. Es vienmēr esmu čakarējies ar tiem ķīpām vai ruļiem. Nu jā, tagad 19. Fermā tie bugi ar tomēr atsevišķi ir reāli ar tiem kokiem multiplayerā un neko netājas, update nenākos. Gribās ar kokiem gribējās multiplayerā, bet nu nevar. Kas sāk zāģēt, tad sāk lagot uzreiz. Tad viss tur karās tā nostāk. Jā, čau, Andri. Čau, Edgar. Tas nav nopietni. 17. Fermā, bet mēs tur maucām pirms tās 19. ārprāts, ko mēs nogāzām kokus. Nekāda problēma gadrīz, vai protams, ir sākās problēma, ka kaut kā daudzuma, bet nav jau tā, ka nozāģē 5 koku un visiem jau lago. Tev pat koks nav jāgāž, izvēlz motoru zāģi. Jā, pareizi, paslēdz zāģi iekšēra. Nu jā, mums jau vajag... Nē, te nav jābrauc, vai kur es braucu, te jābrauc pār lauka. Jā, savācēja pieka, bet mums vajag arī traktoru vēl vienu. Krašs mums vajag daudz ko, bet tam nav. Tam vajag naudu. Krapsa būs labi nauda, tam jau tur ne. Cik salīdzināsim cenas tā? Rapsas? Šitēn, es nezinu, es kādu grūtības tagad spēlē, vai te vispār grūtības. Man liekas, ka tas ir tas pats vieglākais, jo tie cipari vienkārši ir milzīgi. 19. Fermā rapses maksāja maksimālais vienreiz uzgājumums uz 1000, bet tā 4500, 600. A te? 5000 par tonu. Nu, 19. Fermā ir loģiska daudz labāka grafika nekā 11. Tur jau nevaru salīdzināt. Jā. Tas jau būtu, blin, aizdomīgi, ja būtu otrādāk. Tu kokā iepūt? Nē, es vienkārši man vienkārši, what the fuck, apstājās. Man izskatās, ka man pakaļēja riteņi griežas ātrāk nekā priekšējie. Es tā kā skatos, lai kokā iepūt. Tieši kokas pretī, jā. Es nezinu, es krako to. Jā. Trīspadsmito fermu vai spēlēšu? Kaut kad jums spēlēs, ne?
Vienkārši pagaidām es neplānoju ļoti bieži kaut ko vispār tā baig streamot, jo nu, tā, tas tā. Bet, nu, kaut ko sadomās. Ah, 13. Fermā jau bija jāsāk pirkt lauku laika. Jā. Jā, jā, 13. Bija jāpērk. Mhm. Trekot, nē, tas tevi palaimējies, ka... Man nav tas, man nav, kā visiem citiem, tas Nikebofts, ka uzraksta to izsaukumu zīmīt, man tas nav uzlikts. Datora informācija ir aprakstā. Man tas nav vajadzīgs. It kā jau skatītājiem interesantāk, ka tur uzliek kaut kādas koinas, un kas tur es skatos daudziem, ir, tur nezinu, jo ilgāk skatās, jo vairāk kaut kādas naudiņas, bet, Tā es pagaidīšu tevi. Kur tu paliki? Ah. Te velkos neiedzietos un vērs tik ātri. Tā, tā jē. Es ar pretējo malu. Ah. Ah, nē, tu šies mazs lauciņš pareiz. Atkal citādāk. Es malkšu pa vidu tā. Viss jau. Paģi, atkal pa ātri uzmanš. Tajā singlā es atceros, es šitien biju uzvērs tik tālu, tur līdz tur, kur tā upa kaut kur tur tajā stūrī iearies iekšā. Pie tās baznīcas reka, tur arī es viss kalni bija apvars. Nezinu, man tā aršana jau no paša sākuma jau, ka es, man, kā tik kaut ko pieārt vairāk. Čau, Mārtiš, tev ir. Galvenais reāli visu laiku tikai uz labo pusi vēl, pas kreisi vēl nevēl. Tā, paprāc, nu, iekšu skatu. Tā, iekšējais, kā salons izskatās, nu, atgādina kaut kādu vecu traktoru, nezinu, vecu padarīšanu. Iekšā bunkuru nevar redzēt. 15. Fermā nebija nekādu bugu. A, varbūt arī. Zin kā, jo vairāk kaut ko tai spēlē liek iekšā, jo vairāk jau problēmas. Jo salīdzinu, piemēram, 17. Šito 11. Fermu, cik bija 400 MB, ka tagad vilk? Jā, 407 laikam ar kaut kas tāds. 11. Fermu, 400, 300, 13. Es neatceros, man liekas bija gigabaits kaut kur. 15. Jau bija vairāki gigabaiti, man liekas kaut kādi 4 vai kaut kādi 5. 17. Bija 6 gigabaiti un reiķina 19. Ir 10 gigabaiti. Kaut kas vairāk ir iekšā. Čau, Gati. Dir 3 streamos. Un GTA ir 60 ar kapeiku, vai ne? 70 jau pārīt. Es vēl GTA nav nolādējis, pareiz steidz baneram, ka es nolādējis, bet es tagad vēl tās jaunās spēles un steidz spēlēt uz telefonu. Ka iznāk uzreiz kaut kur kāda pirātiskā, tas uzreiz vēl nozgļu. Tu dirt rallies, uzreiz, ka iznācis, viņi vilka 16 stundas, iedomājies. Tāpēc, ka tas torrents nebija, zin kā, aktīvs sākumā. No jā, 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 jā. Kamēr viņi uzmauk, uzsīdo. Tikmēr, blin, 16 stundas man stāvēja dators ieslēgts. Ne? Kamēr novilku. Ā, tu nopirki Dirt 3? Nē, nu mauksim, Dirt 3 stream. Kaut kad jau būs, nu tai droši vien, ka būs. Negribē uzspēlēt Free Fire? Kas tas tāds? Nezinu, kas tāds ir. Brīvais šāvējs? Kaut kāds šaušanas spēlīt, laikam nezinu. Nu, tiešais tūkojums brīvais šāvējs. Jā. Šauj pa brīvi. Nekas nav jāpērk, ne ieroči, nekas jā. Šauj. Privēt, Andrej. Normāļi, nu. Normāļi, ne normāļi. Tu nebrauc ar stūru, Mārti? Es ar dirtā nebrauc ar stūru, man dirt rallijā vajag stūru, bet tajos, man liekas, nav obligāti. Vai tas skarbais es streamā skaļi izklausos? Skarbais galvenais sākumā ienāk streamā kaut ko uzbrauc augumā, tad čau, Laura! Jā, var tā kaut ko... tas skarbajam raksturis. Lalalala. Vecie fērums laiki. Čoms jau noteikti man tajā fishing spēlē jau būs aizgājis garam jau rīmeņu ziņā. Bet tur ar viņu tajā fishing arī izdomājuši pēc tā apdeitu.
ķipa, tur ir tārpi, kaut kādi radioaktīvie tārpi, zaļas sliekas, karoči. Un uz viņām var noķert ļoti lielas zivas, pa lielām naudām un lielu pieredzi. Un reāli tā var apčakarēt spēli, tu visu laiku viņu makšķerē un tu ļoti ātri tiec uz priekšu. Tas jau nav nekāds kaut kāds mauts vai čīts? Nē, tas ir iekš spēles vienkārši tur, ir tādu var nopirkt, viņa dārgi maksā. Paņēt, neskaidrs. Nē, es jau zinu skarbais. Es jau zinu skarbais, ar tevīm jau viss ok, tev pierast liek. Kā tev skarbais vispār iet? Es tās spēles lādēju no Skidrow Games. .com Tās, kuras uz telefonu spēlē. Bet es viņus nelādēju uz telefonu, bet tas tā. O, kas sāk kult, pret kur uzgāju. Izmanto 13, 16, 15%. Slodz video kārtē, kas dēc, tagad sākas dēk. Zini, cik man video atmiņas izmantošana, nu, video kārtē ir rams. 1, 2, 3, 4 megabā. 1, 2, 3, 4 pēc kārtas. Nu, bija tā ir slodze. Nu, baigi interesants cipars. Karoči, viņš tev iet vienkārši uz ramu, video nemaz neprasas. Viņi var spēlēt vispār bez ekrāna. Ne, šito jau var sanākt gandrīz vai rubīt bez video karotas. Jā, mierīgi. Tagad tie jaunie, tie procesoriņi, kas ir arī iekšā ar to video. Nu, man arī ir, jā. Es neesmu mēģinājis darāt, kadreiz izmēģināt, kā iet spēles uz viņu. Man bija. Es, piemēram, biju, nu, tā jau kaut kādi gadi četri atpakaļ, bija kompis paņemts. Jā. Un es piekto GTA. Nu, uz, man liekas, uz kaut kādiem, šitā, medium gāju. Jā. A, kas tev bija, kur tu jau neatceries? Man bija 10 ātas, AMD. AMD tev bija. Bet vai tā AMD vispār bija iekšā? Ir, viņam bija, tam gāja 4 kodoli. Jā. Jā. Nu, divi bija tādi, nu, parastie kodoli, bet kopā bija divi. Divi tie īstie kodoli un divi tie treat kodoli. Jā. Un seši kodoli bija video. Ā, tie video kaut kādu padarīšanas, jā. Nu, tā kā 6 gigabaiti cipa video karta, nu ne jau tā, bet... Jā, jā, saprat. Nemaz nebija dzirdēt, ka tajos ir. Un piektais gāja. Es jau arī sākumā aizbraucu un nopirku to kompi. Jā. Atbraucu, domāju, nu, salikšu savus tur iekšas, vēl bija kaut kādas tajā laikā citas. Mhm. Attaisu vaļā, nav kartas, video kartas, es karoči tam čalim zvanu uz veikals, saku, šta zanā? Nu? Šitiem nevajag, viņiem tas pats, kas ja tu, nu, paņem bez, nu, tā kā. Jā. Jo es biju to kompi caur internetu uzsūtījis, un tā viņiem uz vietas viņa tāda nebija, viņa man tur iedeva cipa līdzīgu kaut ko un tādā Aha. garā. Tad es tādu šoku norāvu, beigās ierubīju spēli un iet, jā, kopi. Ā, čurē. Ziemā pļauj, nu skarbais, nevar 11. fermā, es nezinu, vai mods, ka var šniegu šķūrēt. Un. Kā izdomāju 11. fermu, vienkārši mēs jau šito ieplānojam pirms nedēļas gandrīz vai laiku. Nē, gadu mēs jau šito plānojam. Gadu jau! Jā, īstenībā gadu tā. Bija test brauciens 5 minūtes nepilnas un tad gads. Jā. Jā, runājot par šitiem iebūvētajiem, jā, man bija pirmais dators, kas man bija, bet tam nebija, tam bija tā kā mātes platē iebūvēta tā, iebūvētā video kā 32 megabaiti. Jā. Jevāl, es uz viņas tur spēlē. Tas cipa Intel HD, tāpēc. Jā, kaut kā, es nezinu pat kā viņš tur, es pat nezināju, kaut kāds man bija kaut kāds Intel Celeron, tas kaut kāds procesors, 1 gigahertz, RAMs, cik man RAMs bija laikam, 1 gigabaiti. Vai divi? Es pat nezinu. Vērā. Bet varēju es kaut kādus tur vecos Harry Potter spēles, es zinu, ka es normāli spēlēju kaut kādus vecus moto, kaut kādas šitās moču spēles, kaut kādas vecas, kas es spēlēju, man iepatikās. Galīgi vecas kaut kādas es spēlēju. Man patīk agrāk bija kur uz disketēm, ne? Jū. 101 spēle. Uz šito te, jā, uz tiem, uz tā kasešnieku kompu. Jā, tur 9 spēles, galvenais, ka viss atkārtojas. Jā.
Jā, jā, jā. Es jau kādreiz kā sīks būdams domāju, ok, nu katrs cēlis spēle kaut cik savādāk un tā. Jā, jā. Tā, labi, es braucu pārdot. Un pilns, tu pārdošu, lai es pie tevi... Es nezinu, vai 11. Es strīmoju no pār... Ganīs pus 6. 11. Fermā ziemas mods, es nezinu, vai to es nemācēšu pateikt. To es, diemžēl, nemācēšu pateikt. Tiešām, tad piedu ierunājas jāiztestē, jāiztestē, jāmēģina izspiest, cik no šitā troču var izspiest pa tīro video kartu. Viņš jau noteikti smuk kursēs, jo viņš tagad jau tā kurās uz kaut kādu sakarīgu spēli spēlējot. Tā, ar kuru pogu bija pārdot? Ar Q? Jā, kā parasti. Tas it kā nemainījās. Jā, Mārtiņ, jābūt friendos, uzaicin man Farming Latvijas Steamā un viss, jā. Man vienkārši tev ir jāuzaicin, ka mēs spēlējam Dirt 3 klāt. Bet tad šitajās jau 19. Jau ir iburts. Vai SQ nav? Ā, jā, es jau pat biju aizmirt. Ar ko var tikai noāķēties? Jā. Labi, uzspiežam tagad trīnieku un ležam. Ā, nē. Jā. Mums 20... 32! 32, man liekas, viņš gāja. Tagad liek iekšu skatu, bet es skatēju skurstenību. Tīnieši PlayStation. Nu, un skarbais, kas, uz ko, kā, ko es tu viņu spēlēju, tā tīnieši PlayStation. Es man teiktu, kas esmu nekompresis, kadreiz spēlētu Super Mario un viss. Un man tagad arī ir, bet es nezinu, kāpēc viņš man neiet. Vienkārši neiet. Vien brīdi, kā pie dzīves pieslēdz, bet pēc tam vienkārši es negāju. Es nezinu, ne nodega, nekas. Galīgi jaunas viņu nopirku. Kaut kāds gads apakaļ par kaut kādiem 11 eiro. Mums uz tirgu tur bija. Vēl spēles nāca... Nē, nenāca līdz laikam. Bet es tagad ielādēju uz datoru, atradu šito emulātoru un tāpat spēlēju Super Mario. Veco. Kasešnieku. A tu esi kādreiz tas kasešnieku komps spēlēs? Kur tie ir tev kasešnieki? Tie uz disketēm? Jā, nu tās diskets, kas spraužās viņos tiekšā, jā. Jā. Man jau vispār bija, man bija viens no pirmajiem tie CD, kas bija izņemās kaste ārā, attaisās vāciņš vaļā, ieliet CD, aiztaisi vāciņu un tad to visu kasti ieliet iekšā kompi. What the fuck, tāds gan man nav tāds, es nemaz nezinu. Tad tāds man bija, ok, pirmais. Police Stations, what the fuck, skarbais. Tas par Police Stations. Skarbais te raksta, ka viņš viņam kaut kāds ķīniešu Police Station nopirks. Interesanti izklausās, zin. Police Station, 72 štuks nauda jau. Mēs reāli visu būsim nodevuši. Mums sanāks savā cepī. Bet mums vajag presi vēl. Nav jau jēgas ar savaicēju piekabu, ja mēs nevarēsim nodot. No jā, nevar jau nodot, jā. Mēs divi spēlējam. Tas nav, nu nav, es nezinu, es neesmu pārliecināts, man vēl riskēt te nevar iznomāt, tā kā. Jā, et fiksi YouTube, jāskatās. Ā, vai var, ā, nu jā, jā, jā. Var vienkārši iet YouTube, piksēl uzmest tāci ir, vai ne? Paga, es tūlīt paskatīšos. Tūlīt. Tā, YouTube. Tā, Farming Simulator. Bļa, te tikai 19. 17. Ne? Tā, 2011. Cell. Kā saucās? Strava? Strava. Galvenais uzrakstu 11. Fermu, te nemaz... Te rādi, ka 19. 15. 11. vispār nerāda, bet... Karošs pa veci. Nē, te rādi, reku, jā, viss pārdod. Ā, reku, ridāšu video, bet tikai, nē, ar vainu ruļus vai tā. Ķīps. Nē, labi. Patīk, bieži. Ar rulom preci, cik maksā?
jāsāk štukot implements tā. Tā, tā, rā, rā, bļa. A, kur ir preses? Miska, a. Miska. Rulon presi, nu mums jāpērk ir tā, 120 tūkstoši. Brīn, tā vēl lētāka, jau kādu. Kā redz, mums šobrīd nekas nesanāk. Tu izbēries mani? Nē, vēl es vītās palika, tad divas strīpes nolasīšu. Ā, es no, no... Un pēc Police Station, PlayStation skaidrs. Skaidrs skarbais, jā, interesantas. Police Station, what the fuck, tiešām. Tā. Iet piemest malka. Man vienīgi tas patīk, tas grafiskais attēlojums, ka tie graudi birst ārā. Jā. Tas man gan patīk. Tāds puteklis vienkārši. Tur nav graudi, bet puteklis nāk. Tā grafika, jā, jā, tā grafika 11. Ferma tāda bija. Kas ir lāsme tā? Hello, Janfeld. Čau. What? Vai vēlos man izkrit atrauga? Tā, jābrauc tepat pārdot. Vajadzēja mums likt uz ultra grafiku, jau ne? Man jau ir uz maksimālu. Es jau arī zinu, man arī es iešu. Te nav ultra, te ir high vienkārši. Jā, te ir tikai high. Te nav pat very high. Tā. Nu, es uzspied I tagad. Nevajag karti. O, kā birs naudam. Nu, reāli mums tagad par šito naudu sanāk savācē tiekam. Bet nav presa. Ā, paga, vēl jau būs nauda. Pareizi jāpārdod no toriņa. Pareizi. Es aizbraukšu traktoru, aizdzīšu kombainu. Paga, mums aiz kuļams nekas nav, jā? Ir gan! Ko es pļūtu? Ir, braucam, zin kur? Paga, kā bija karta? Braucam, karač, brauc seko man. Brauc gar ūdeni. Es tev parādīšu. Atcerījos, ir vēl viens lauks. Čau, Rici. Kas ir lāsme? Ko tu man gribēji teikt? Ko jā, kas nesaprat? Seko man, tu te varēsi tikt vai tu kaut kur nokratīsi? Tā. Kur tikt? Es esmu te patās. Ā, tu jau nevar. Nu, karač, brauc gar baznīcu, es esmu tiešais baznīcas. Es jau pucēju, jau pucēju. Iet normāli, rīts, iet labi. Es kaut kur redzēju, kur kaķis aizgāja. Ko es braucu? Ko es daru, bļa, ko es braucu? Fak, es spēlēju fermu, redz? Brauc te! O, o, griez iekšā, jā, pak, gar kaimiņu. Kur tu tur gribi nogriezt tagad, viņas? Un braucu seko... Tu neesi sajauts, mani kombains, nevis motoru laivu. Nē, ūdenim nebrauksim cauri, nē. Brauksim uz vienu lauku, kas apareiz atcerējies. Atsipa pa ceļu nevarēja, jā? Nu... Ej, tu dirsi tā, tipa, nē, tu pa ceļu nevar nopiet, opo, kā tu tur uzmet. Davai, uzmet, tu arī saka, te var noteikti būt. Nē, tu tā, a tu uzķer. Man aizmetās. Tev aizķer. Jā, nokūlu, veceni. Tev vispār uz divām riepām pakaļie gaisē bija. Nu, mums pa ceļu sanāk baigais līgums, labi, braucam šitam laukam pār, pļā viens rauk. Pizdēts, kaimiņš lamāsies zāli nomīcī. Jū. Vajag ieslēgt heiderevu. Nē, zāli, man tā liekas, ka nerausiekšu. Es biju lauks, taču es pēc tam aizmiršu. Ā, tas maziņais aiz tilta, kas tur čipa tālāk tur kartē? Tur ir viens. Viņš ir, jā, pamats. Pa labai. Pa labi, jā. Aiz otra tilta pa labi, man liekas, vai tai šitā? Aiz šitā tilta, nē, aiz šitā. Vai šitā atcerējies. Labi, ka tu ieminējies, nekas nav kuļams tad. Ai, bļē, int bija vēl viens lauks, tagad es atcerējos. Tur pat, kur mēs pirmo kūlām, tur pār ceļam bija vēl viens kviešs. Miežu lauks. Ā, tagad jau, labi. Ā, nu labi, tam, ā, nu. Šitā liels lauks?
Te baigi liels nav. Te arī... Es te paliek kuļos, ja tu brauc to kuļos, es nezinu. Ko tu nezini, bija jau Rio, kas ar tevi? O, joktuvais ienāca. Vecā māte ienāca. Nē, es braukšu tev palīgā. Davai. Kamēr es... Ko jūs darat? Neredz, stream neskaties. Davai, nāc iekšā. Tev nav iepazinta ferma? O, es zinu, kas man nav. Nē, man nav iepazinta. Nā. Nu, tad kreko, davai. Papasim masikam, lai nokreko. Plastikam, lai nok... Nē, man ir 11. Ferma ar nolādēt kreko. Ir, jā. Es ar nolādēju. Man bija. Nē, man ir 19. Es tikai. Nu, es ar... 17. Nebija? Nē. Nu, man bija, bet man jau bija tā tur, viltotā. Vilto... Viltotais albatros. Jā, iesim piespamot Laurim strīmu. Vēl spēlēsim 11. Fermu kaut kad, jā, mums jau jāturpina šitās te, kamēr mēs izturpināsim visu. Tehnika jāiegādājās arī. Mēs bez 100 tūkstoši viss uzreiz maksā. Jā, jā, tur mazāka cipara nav. Mm. Labi, tauti iešoja sofā. Tā, zdrasti. Jā, jāiziet kartupeļus jānokāš. Jānokāš, nokāst kādam kartupeļus. Galvenais, ka ienāca iekšā DC un lai paziņotu, ka ies kartupeļus kāst. Nē, normāli. Nu, nē, nu tas bija tā, lai YouTube viss zina, es eju kāsties. Jā. Ej, uzkāsies, jā. Jā. Uzvelks kāstu, ne? Tagad mēs varēsim sestdien. Jā. Bai, bai, Matijas. Jā, sestdien varēsim atkal šito turpināt. Ok. Uz to pašu laiku? Nu, droši vien, jo. Tagad sestdien. Jā. Es braucu taisni, man vēnam, vēnam, vēl pa labi. Griežam apgaļ. Atkal pa labi. Kas tas pa pī? Nu, jums tur pa tūkumu jau vizinās jaunais pasātiņš. Kāds jaunais pasātiņš? Tik divu nedēļas atpakaļ tukumnieks viens šitajā tajā super bingo dabūja. Ā, tas bija tukumnieks? Es skatījos to raidījumu tieši. Es skatījos, bet es neieklausu, neiečoknīgi, ka tas bija... Tukum. Es zinu, es to jauno pasātu vispār nav redzējis, nezinu. Ā, šitie laikam ir mīnējis. Jā. Ai, bļa, atkal headers izskrīt, ne, bet tas... Kā bija? Šneks iz... Nespied to B burtu, tas tad Jā. 11. Fērnam. Šitie lauka ar man bija abi kopā sārti, es atceros. Tur, nu, ko es tik nebija. Te jau var, te jau free dar viss, tev viss lauka jau tu uzreiz viss var darīt. Uzreiz jau darīt. Tad man tāds vietas, ka man tūt headers, lai viņu nokritīs pātri brauks. Ā, tu brauks pretī? Skaidrs. Tad es braukšu uz priekšu. Vispār eju par īņķi. Ā, es arī domāju iet par īņķi, tad es domāju, ai, braukšu apakaļ. Ā, vot kā tev, es tev grupā tu rakstu, vai es tev prasīju, vai tu biji Discordā, kā tu tev gāji tajā ceturtajā dirtā vispār? Ar to braukšanu. Man? Tāpat kā tev, Jukaidi. Grāvis, viena mala, grāvis, otra mala. Ceturtais dirts jau nav tik slidens tomēr. It kā. Jā, bet nu, es jau viņu arī nesūdu malu. Es jau pārsvarātu šitos te, vai no fermu, vai no... Nu, simulātors. Jā. Simulātors pārsvarā, jā. Kaut kas jauns jau tev. Bet sveturzo, tas ir tā tur. Pakapā. Es teicu, karjeru tūlīt pabeigšu to. Nu, nevis pabeigšu, tikai rallī pabeigšu. Bet tagad pēdējā karjeras, tās pēdējās čempionāts ir... 6 trases, un katrā trasē 6 posmi jāizbrauc. Šie bāli.
Katrā kārtā ir 6 posmi katrā tajā. Kas ir kaķis? A, kaķis laikam... Oj, bļēs atkal trīnieku uzspēd. Man ir WhatsApps, jā. Te vakar čoms man gribēja vienkārši nu, taisīt prikols sūtīt tās uzlīmes, viņš gribēja ritīgi daudz man sasūtīt, beigās izrādās, ka viņus tāpat nevar izdzēst, man viss saraksts uzreiz jāizdzēšu. Bro, viņš man kaut kādu 3000 atsūt ziņas. Es nezinu, man telefons, man nolagoja WhatsApps vairākas reizes, dabūja telefonu restartēt. Nezinu. Iepriekšējā tajā, tur, tajā telefonā, tajā Samsungā, es biju, mēs te ar vienu brīdi tur, kaut kāds gads apakaļ baigi tur čatoja viss un tā. Un tad, zin kā, tie visi, kas man tur bija numuri, visi, kas, kuriem mani pievienoja visādās grupās. Un es vienu brīdi piedalījos tajās grupās, kur rakstīja, kamēr man apnikās, un tad beigās, lai man vieno. Un tajā vienā brīdī es sakrāju, man ir kaut kur bilde vēl. Ar 180 tūkstoši ziņām neizlasītām. Ej, tu nes. Man kaut kur screenshots vēl ir. Kaut kur man kaut kur. Bet kur man varētu būt tagad? Laikam tajā pašā telefonā ir man. Es biju bija pār pa 200 čau, Džek Daniel. Prieš kam sarakstīties, what the fuck man. Man nav laika ne ar vienu sarakstīties tagad, jā. Bija pār pa 200 tūkstoši, bet tad es nejauši vienu sarakstu izlasīju. Nepaspēju iztaisīt screenshot. Un tad tas telefons nemaz nelagoja. Ok. Ar te nu šito ketu tas tipa skaitās labāks. Tas Note 4 jau cik gads apakaļ bija iznācis. Un šis ir 2000 ziņas un jau sāku lagot. Un vienu brīdi varēja tevi WhatsAppā čatot, bet ir apnīgs tāds. Kā ielādējis, nopirku. Steamā nopirku šito 11. Fēnu. Bet ielādēt arī var. Jā, ielādēt arī var, jā. Tā mums prasa, kā ielādē. Nu, ielādē. Jā. Lādējot? Jā. Var jau nezinu, jau nekur. Ar, var ar šito izmantojot. Kanniņu un trekteri. Ieliec iekšā kompī no augšas un lai iekšā. Pilns jau? Jū. Cik tev ir ietilpība? Man ir 3 tonnas 200. Man ir 400. Man karuši ir laikam 4,5. Brā, tev ir lielāks, ko tur reāli izskatās mazāks kombēts. Tagad ir man... Ah, birst. Lai zinātu, kad strīmos, es neplānoju, kad es strīmoju, es vienkārši ieslēdzu strīmu un ir. Viss. Es, jā. Nu labi, šitas man mums ar Intu, mēs plānojam gadu šito strīmu, bet nu... It kā. Bet nu, jā. Šobrīd es kaut kā baigi neiespringstu to strīmošanu, jo man kaut kā, nezinu. Kā jau es tajā video teicu, ja es nevaru normāli kaut vai katru otro dienu uzstrīmot, tad tas nav tā vērts pagaidām mocīties. Ja skatītājiem jau ir interesantāk, ka tu regulāri strīmo nevis tur divreiz mēnesi. Es nekārši vienam, nekvienam neko nesolu. Kad būs, tad būs. Kad būs, tad būs tie strīmi. Tāpat man tūlīt, es jau sarunāju, man vedīs malku, būs tūlīt jāsāk darīties ar malku. Un būs jāsāk zāģēt, skaldīt. Vai. Tūlīt čoms no Anglijas atbrauks, gan to jau būs jāiet, tā teikt, jāsatusēt tā. Un tomēr tas gandrīz 3 gadus projām, tagad es jau braucu uz Latviju. Tipa dēļ tās, es nezinu, Inti, kā tev šķiet, es nezinu, vai tu esi studējis tās lietas. Tipa, viņš redz, tā kā tā, nu, Anglija stājās no tās Eiropas Savienības ārā. Un sanāk tā, ka viņš teica, ka tie, kas nav bijuši 5 gadus, tur vairs nevar tā kā palikt strādāt, jo tur nedod kaut kādu vīzu. Kaut ko biju dzirdējis.
kaut ko, jā. Tāpēc viņš brauc uz Latviju, viņš teica, viņam brālis arī tur ir kaut ilgi jau kādus, nezinu, gan ir desmit gadus, tam nekāda problēma, tas tur var dzīvot. Jā, es nezinu, cik pa es nopirku. Nē, darbdienās es nestrīmoju, ja nu vienīgi varbūt ceturtdienās, vienreiz mēnesī. Un tāda lieta, tāpēc viņam tiemžēl jābrauc uz Latviju. Viņš jau man gribēja pierunāt ar, lai es braucu strādāt, un labi, ka es neaizbraucu. Pēc pāri gadu jābrauc apakaļ. Es neatceros, pa cik es 11. Fermu nopirku. Neatceros, vai uz akciju vai kā. Nokulsim to lauku, aizbrauksim to lauku, vēl nokulsim, tad viss, tad es arī beigšu. Jā, tā es būs ēst. Tā. Tā Anglija, jā, traki, ka viņi tā dara, bet nu, ja viņi tā izdomājuši, lai dara. Nē, viņi man liekas paši īsti nezinu, ko viņi grib. Dari, jā. Vienīgais labi, ot, ka viņi valūtu nav nomainījuši. Ka viņiem tas labi nav eiro, tad viņi noteikti zin, kā stājās no Eiropas Savienības, gan jau gribētu apakaļ savus tos mārciņus un tos tur. Bet nu viss, tas labi. Tā tik viņi ar to izstāšanās neuztaisa vēl lielāku sūdzi. Nu, nebrīnos. Nu, daudz, zin kā, Eiropas Savienībā daudz atbalsta jau pazudis. Nebūs vairs kaut kādu projektu, gan jau viņiem atkarām, zin kā. Tas, kā arī neaizmirsīsim darba spēks, ja? Jā. Jo tas čoms, ko stāst, ka Anglijā ir tā, ka tie Angļi tādus negrib strādāt tādus vietē, nu, smagus darbus. Jā, to, tas viņi, smagos. Viņi izvēlās tos tur, tos vieglākos, un kur un tos pārējos dara viesstrādnieki, iebraucēji. Jā, to netīro darbu. Jā. Tāpēc es nezinu, cik viņam tas ir izdevīgi. Viss būs jāsāk pašiem darīt. Kur lipsies? Nokritīs man hēders? Vēl nekrīt. Es viņš vienkārši nekuļās, te nekrīt. Viņš nekuļās, viņš iet pāri. Es neatceros, vai 9. Fermā krita nost, kad kopā ātri, bet te laikam te nekrīt. Tas nebija 13. Ka krita nost? Es zinu, ka tas ir bija 9. Bet pa 13. Vat to es arī nezinu. Es arī tagad neatceros. Bet... Pārāk daudz farming ir spēlēt. Jā. Tā, lai būtu laižam uz pēdējo lauku, kamēr aizbrauksim. Iekaba būs pilna, ne? Jū. Tagad tornī mums sanāk, tornī ir... Katrs redz pa 17 tonām. Jā, 17 tonas bija, jā. Visvairāk ir rekurši tie te. Kvieši 17, tad pusi pārēji ir 16. Gandrīz pie 17. Gandrīz 17, jā. Tas ir rēķini jau būs. Kaut kas sanāks. Es jau tagad man tādu sajūtu, ka es to 11 fermu pats tagad sākšu spēlēt tā. Random. Lai ieiet atpakaļ. Jā, kaut kā. Čau, Emil. 9. Fermu. 9. Fermu varētu kādreiz uzspēlēt arī, jā. Tas vienkārši, tas vienīgais būs singlā, tas nebūs multiplērā. Čau, Kārli. Tas būs singlā. 9. Fermu nav. Tā, pa kuriem lai ātrāk tiek uz to lauku, bļu, laikam pa šajiem. Aiznībā man vajadzētu tev pagaidīt, es te, bļu, mūku prom. Nē, negaidīju. Nē, es aizbraukšu, tam man vēl traktors būs jāizdzer, no jā, pareizi. Ja man tu viens Steamā uzrakstīt. Ko tu spēlē, what the fuck, ne? Nē, cita tēma, viņš te man prasījās vakardien, viņš jau izstāstīja, tad viņš vienu lietu tur uzsūtīja caur internetu. Jā. Beigās tāds raksta man, es divus nopirku. Cipā, ņemot otrs, tur ir kaut kāda akcija, kas var uz viņam tagad uzrakstīt. Ko tu ar otru darīsi tagad? Ha, pie tev divas? Nezinu. Šī
šitas nav 19. Multiplēris, nerez 11. 19. Multiplēris tagad kaut kad būs, nesoli, kad kaut kad. Alam, aiziešu piemest krāstu ar valkā. Čau, ar mani. Tā, tu man apdzini jau? O, ne, reku, tu esi tikai. Es jau nāku, bet tu jau vietu ātrāk. Jā, uzbrauc ten. Cik tev siet? Tu līdās 20. Oi! Bļi! Uz tā tā putna biedēgra. Nolūza? Nenolūza. Viņš re... Viņu var nolaukt. Var, viņš iepustēja. Es viņu... Redzi? Es zinu, es ar ārklu. Jā, es ar ārklu varu. Ko es toreiz biju? Nu, pamēģini. Oh, ir! Ir nolūza! Labais kā, man iet uz tūlītās. Tā taisno. 19, 20, 21. 21, 22 knapi. Nu, jā. Nu, tā jau man arī tāpat. Kur tu tā man kā zibens pazudi? Es jau izbraucu ātrāk ar nekā tu. Bet nu labi, redzēsim tagad. Jā, 20, 21. Jau vienādi cipu. Bum, bum, bum. Oh, tu pat mirgi augstu. Davai rubī iekšā. Izliec roku ar karodziņu. Maha. Jau, man tāds sēdz, ka tu man tuvojies, bļi. Man tāds, ka tu tisti... No, tā kā Simpsons tie fuinē. Kā sautās? Flintstone izsit grīdā un nekā vēl pieskrien. Nā, es uz trepīti uzkāpu un tagad stumvēl. aire. Kā nebija, tu man netiks garā. Ko tu 20 abi vienādi ieturi, bļi, es nezinu. Nolaid heideri. Davai, nolaidīsim, kaut kas izmainīs. A, tas neko, man liekas tikai, ja tu ieslēgsi. Ja ieslēgsi, tā tikai sāks bļaut. Jā, daudz reizi nometīs. Tā, kur tas lauks tagad bija? Ā, tur. Nezinu. Tu nezini? Es tagad viņās neatceros vairāk tā. Šitam te. Vai tev vēl kaut? Šitais blakus lauks? Nē, tur braucam pa ceļu vienkārši. Nu, jā. Bet nu tā, tas blakus, tas otrs. Īsti, redz, gatērs ir, bet koks, te vispār koks taču nevar darīt, bet kāpēc kādi jāta no gatēra? Lapiņas var ruļos un nodot teju. Teju lasīt, jā. Riklam jāiet jāapskatās, kādi modi vispār 11. ir vēl 11. Fermā, ir modi, ir. Es zinu, viena adresa, nu mod hosterā ir tačna. Jā. Kur ir? Visādi treizini ir. Nav tā kā 5. GTA grafikas modi. Es zinu, ka tekstūras modi tačna ir. Bet vai grafikas modi? Nu tekstūra, jā. Par grafikas modiem es nepateikšu. Pasies kā sanām dresam taisa, ne? Jū, tas, jā. Re, kur ir mazais lauciņš, redzi tas pa labi? Jā. Pareiz. Ēnus, es saku, tik sen nav spēlēts, nevar īstāt. Kukurūža ar rekur ir, bet tas mūs... Jā. Ko tu dar, ko tu viņu kulsi, ja? Tu jau tā lieta. Varam vālītis nolasīt. Jū. Tā, tad ir jē. Varbūt, ka sakuļam abiem
Pietiek vienu lauku šito iekūt, man tāliks ne. Domā, es domāju, ka būs. Nu, pamēģināsim, redzēsim. Kas ir kopā? Varbūt tas sanāk. Zin kā, lai nav jādzen traktors šurpan. Nu jā, tad var aizbļot. Kur uzņīgs, ne? Es zinu, ka es ar kaut kādu 11. Fermu vai es video ieliku man ir kanālā vai ko. Es zinu, ka es ar 11. Fermu ar kaut kādiem daudz ārzemniekiem vienbrīd spēlē arī. Vai man laikam nav video, es neatceros, ko es daru. Zinu, ka 15. Fermu es ar daudz ārzemniekiem spēlē. Un, protams, ar Daggerviņu serverī pēc tam. Mēs tur 16 spēlētāji, tad visu uztaisījām. Vienkārši caur čatu sarunā, tad vai uztaisām visu, tā kā to braucienu visu kopā. Un baigi forši. Vienkārši. Bet man bija, es nepaspēju līdz beigām nobraukt, tur sarunātais posms man bija iet nostāt datoru, bet nu, es vismaz ierakstīju. Nu, es jau daudz skatīju, man bija kaut 20 štukas, man kaut kāds tagad jau sakrājušies. Daggerviņu server diezgan video ir, bet nu, nolikvidējām. Šodien arī 20 dabūs. Nē. Jā, jā. Nu vismaz 20 dabūs. Jo, jo. No ja ne štukas, arī. Tad vismaz 20. Jā, 20 dabūs. 20 dabūs? Jā. Nu, brauc. Davai, nenoslāks tikai pārsūks. Nebūs 20 kā, bet būs 20 vienkārši. Jū. Es arī aiziešu paskaidīt. Jā, Armand, jā, jā. Pēc stream varēs atskatīties, jā. Jā, Armand, tā grafika, nu, the best, tā taču ir klasika. Klasika. Pirmais farmings, ko multiplērā var maukt. Man tā, ka 13. Fermā bija mode, ka varēja kokus gāst. Jā. Jā. Bija 13. Viņi pirms, tad, kad iznāca 15. Pirms jā. Iznāca 15. Parādījās. Jā. Jo 15. Cipā var gāst, un tad visi moderātori sāka taisīt to. Jā, jā, jā. Ir burtiski, man liekas, kaut kādas pāris nedēļas pirms iznāca ārā 15. Tad jā. Parādījās koki. Siema, Marcina. Es atceros, tur bija tiepien more realistic kaut kādi modi, arī bija tajā 13. Jā. Nu kā, jaunajā skaita spēles versijā ielika to iekšā un domāju, ka nu, vajag moderatori vajag uztaisīt arī vecajā. Tā ir interesanti. Es īstenībā nekad neesmu mēģinājis 13. Gāst kokus, būtu interesanti pamēģināt. Ja? Kā gāžās vai vispār viņi tur aizlido pa gaisu kaut kā? Es tā arī nemēģināju, jo toreiz es padomāju, ka nu kāda jēga izies līdz 15. Un tad es tā arī nemēģināju to modu. Jo, šitie te 15. Blin, kas sāk to 15. Spēlēt, aizbrauc tu pie pārdošanas vietas, nogāžu vienu garo koku pār pa 100 štukām. Oj, oj. Jā. Un tāpēc kaut kādiem pāris apdeitiem tā cena jau bija nost jau pamatīgi, bet nu vienalga uz tiem kokiem arī baigi. ETS 2 es nespēlēju šobrīd, ne. Man nemaz nav uzinstalēts un nekas nav nespēlēts, varbūt kaut kā man nevēl. Toreiz pabraucu arī, bet ne. Es viņu parasti pārsvarā šitajā promodos maucoju tā. Promodos sanāk, tur es saprotu, ka tur ir labāk. Jā, man multiplayerā nepatīk viņu spēlēt, tāpēc, kad visu tādu lofu pilns, tur viss viens otram skrien virsu un tad... Baigies astrēgumi! O, kas tas bija? Kas tur ievilkās? Kur ievilkās? Kur ievilkās? Kas? Kur? Kur? Es nezinu, kur? Tu pēdējiem izkāvās beidzot. Nu. Nevar mums 11. Fermā, es tikai divi tagad. Kaut kad nākamajos streamos uzliksim kaut kādas vēl pāris vietas klāts, ja kāds gribēs ienākt. Palīdzēt. Mums jau viena tehnika. Veselība. Mums jau tehnikas vienības vajag. Jā. Kāds varēs ar to divmetrīgo sēnu sēt? Oho. Jā, točno. ETS 2 es nespēlu, bet 11. Fermu varēsim mums sastāvēt. Jau, bet laikam tev būs bijis taisnība, sanāk, saies mums izsiekšā. Kā līdīs? Man vēl arī dafiga vieta. Man ir 62% tikai. Man ir 82. Es paņemšu izplatumu. Laikam, da. No, ir? Lai ieskatās no kabīnas.
Laikam ir. Īstenībā zini, cik albatras cepīgi tagad iemetam no pērnas. Es skatu. Tā kā uz liela telefonu. Jā. Tā, nenokritīs. Vai tie astoto? Bet, nu, multiplēra. Astoto? Kādu astoto? Tā, ir. No astoto. Vai, lietos. Tā, šitā. Laižam mājās. Davai. Nu, davai kurbulēti. Blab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 l
teorētiski tev vajadzētu vilkties ātrāk. Nē, cik tam tu ej? Man, nu uz to pašu 2-1, bet nu, lai te jau laikam nedarbojies, tas smagums. 2-1, 2-2, man liekas, ka nedarbo. Sagribēja. Jū. Jā, ko? Blēļ. Streamā. Nu jā, same Latvijan, es saku, nākamreiz streamosim. Es domāju, nākamā sestdiena būs 11. Ferma, atkal streamosim. Tad varēs pievienoties. Es saku, uzlikšu kāds pāris vietas vēl klāt. Lai nepārslogot internetu, zin kā, nu nav man tomēr optiskais, jā. Nu, jebkurā gadījumā šitais tāds vairāk vai mazāk testa režīms. Jā, tagad mēs saprotam, ka viss tā ir. Sanāk. Kad būs Albatros, bļai, ko es izdarīju? Bļai, jobanais Albatros ar savu Eirotraku, es uzsēdos, blin, uz malas. Aizskatījoši čatā, blin, un... Nu, brīvīgs. Cerams, es neaizlidošu pa gaisu, jo tāds sajūta, ka te baigi lēka. Trīt. Tagad. Ah, o, ir tik. Kad būs Eirotraks? Kad būs Eirotraks? Nebūs Eirotraks Albatros. Man ar manu pirmo fermu, ko es spēlēju, bija 9. ferma, 8. ferma, es pēc tam kaut kad atklāju, ka viņi vispār ir, es nezināju sākumā, ko viņi ir. Es domāju, ka 9. ferma ir pirmā. Kas bija 9? Nu kā, kad nu, bija? Jā. Neatceries, nu, Albatros jau galīgi. 9. jau jūs tā? Ā, nē, pareizi tā ir tā. Bija vēl trakākas grafikas kā šī. 8. jā. Jau vispār, tad viss izplūdz, nu tur, nu. Čia kā, nezinu, kā lai to... Astotajā tur, es nezinu, vai tas ir tāds tur vairāk pat veikals uz telefonu. Jā, jā, tur tāds vairāk uz telefonu rubīt. Zirma Fastnēs ierakstīja internetā FS 08. Jā. Un tur nav farmings. 2008 uzrakst, viņš jau nebija 08. Jā, 2000, jā. Ja tu uzraksti 08, tev vispār pilns ar pulksteņiem moderniem. Vai arī... Vai arī šņabīts, ne? Apmēram. Jā, un cīs vērts kulīlīti. 0,8 šņabīts. Interesanti. Pat šamps nav. Šamps jau arī 0,75, ne? Jā. Šņab, man teiks, es nezinu tādu 0,8, man nav dzirdēts. Nē, diez vai. O, bļās, kādam te? Kas te kādam te? Kādam te sāks skanēt melodiju, interesanti. A, nē. GTA 2, tu domā, vai es esmu spēlējis? O, ir spēlējis. No tā augšas tas bija laikam, jā? Jā. Laikam no esmu paspēlējis, jā. Es savu laiku, zin kā, tad, kad viņa vēl laikam tik parādījusies kaut kā bija. A, nē, zin, kas bija parādījies? Vice City bija parādījies? Jā. Tīko. Un es tā domāju, nu Vice City es tagad nevaru atļauties. Pats vēl sīgs biju, domāju. A, paņemšu otro. Cipa paņēmu otro un beigās skatot. No augšas. Kur tu pazūti? Tāpēc. Bled, no? Es vienkārši nopirku toreiz, zinu, no augšas, kad es domāju, labāk būtu piemetis un paņēmis vai City. Jā. Šito farmingu Steamā nopirkam. Čau, Linārdi, kas? Nevēl, jā. 10 eiro. Pa bīdus akciju pa 5. Pagaidi, mums vajag izkrauties. Tu jādzen traktoru šo kā pareizi. Oi. Ā, šitas pilns. Jā, aizbrauc fiks jāpār, tad te ir kvieši iekšā. Paga, kvieši? Izlikās... Labi, es neko. Man likās, ka mēs miežu skūlam šitajā te lauceņā. Nu, tā kā strādā, jobani, pobani. Jo, mēs ritīgi strādā. Jo, Superman.
Lalala, lam, pāram, pāram, pāram. Man patīk Arklis. Arklis the best. Es domāju, dzīvē ar tādiem lemešiem neko. Tu būtu vienkārši tā kā zemē mietus iedzīt un stāvi. Traktors ārdās ārā uz vietas. Viņš neko nemest tur īķies, tā domāju. No jā, Superman, bet ir un ir. Loģiski, labi. Tā, es mēģinu aizbraukt pārdot fiksu. Man pilna piekab, vienkārši nevar. A, tu pamēģi, nevar tu iebērt tajā, tur, kur var tajos torņos? Nevar pat taisno 11. Fermā izbērt. A, nu, nu, tu, de, nu, labi, pamēģi. Pamēģi! Es tikmēr aizbraukšu līdz. Varējies, jūs kamēr pielbaid. Jūs ar tik vecām spēlēm spēlē, ka viņas tikai Steamā ir palikuši. Jā. Jā, nekur citur nav viņa. A 9. Arī nevaru vispār vairs dabūt. Nē, 9. Nekur vairs. No 9. Jāvelk no torrenta. Nē. Neko viņš neber ārā. Neber, jā. Nu, labi. Aizmirsti taču, tu zini. Ja tu atrodi pareizo krekoto, tad var pievienoties. Ir viens, es pats arī nolādēju sākumā, ka nebija nopircis krekoto, uzdabūju 11. A tev nav Linux vēl no viņas? Un tās krakotās, Lauri. Viņš pirāta bejā bija. Ā, nu skaidrs, es vairs neatceros tādu iestādi. No tādu torrentiem tā pirāta bejā. Es pat nezinu, vai man ir torrenti palikuši iestādi. Nu, viņš jau tur vispār neko neaizņem arī nopumpēt 2 sekundi. Nē, man nav. Man viss, ko viņš tur raksta, tur ir move the pipe over... A trailer, soblin. A trailer! Tur tā arī rakstīts, a trailer! Tā, tūlīt. Un tas nav Michael Jackson, tas dziesma trailer. Izbērsim piekabē un viss. Tagad in tiekāp traktorēs, tu būši. A trailer! Nu, ko tu man tiek lādē? Ā, trailer! Tā, labi skatītājs, streams beigsies, diemžēl man jābeidz streams. Jā, taisīt vakariņas un viss. Tā jau tiksimies, es nezinu, droši vien nākoši sestdien tikai. Droši vien nākoši sestdien. Un tas Arklis jau ir iegrims asfaltā jau. Tā visiem čau un veiksmīgi nedēļa. Ko? Kāda nedēļa? Kur tu pazudi? Ev, tu nepamet mūs!